Jo. Aby tápik. Vakar pīpāju vienu kāzi, trīs gramitas vairs nav svarīgi. Mēs ar saviem pušiem esam skarbi, iekšā vienmēr minī mums ir 5 grāmi. Man ir naļīgs mošt važam uz mījāmi, zvanu čomiem vai tie grib arī. Pipušķīlu viss taču būs labi. Mēs lietojam vīles, ko izraksā tikai ārsti. Negribas man tagad paķer bālo. Viss, kas notiek, vēr man tik uz ātro. Ej, bet zāles grinders, takš jāizskalo. Ej, jā. Man ir automāts kabatā, bet tas viss notikās vakarā. Viņš man piepisās blakus barā. Viņš man teica sīkais, iznāksu ārā. Ja man beidzās slikti, piesēju angārā. Jā, angārā, ej. Vakar pīpāju vienu kasi, 3 grami tas vairs nav svarīgi. Mēs ar saviem pušiem esam skarbi, iekšā vienmēr mini mums ir mums 5 grami. Man ir naļīgs mošt važam uz mījāmi, zvanu čomiem vai tie grib arī. Viss būs čilu, viss taču būs labi. Mēs lietojam vielas, ko izraksta tikai ārsti. Negribas man tagad paķert bālo. Viss, kas notiek, vienmēr tik uz ātro. Pēc zāles grinders jāizskalo. Jā, jāizskalo. Mē ar ūdeni kurts. Man ir automāts kabatā, bet tas viss notikās tikai vakarā. Viņš man piepisās blakus bārā, viņš man teica, iznāc sīkais tu ārā. Viņam beidzas slikti, piesēj viņu angārā. Viņam beidzas slikti, piesēj viņu angārā. Viņam beidzas slikti, piesēj viņu angārā. Tieši tā. Angārā.